Šīs dienas ziņu raidījumā jūs redzēsiet. Melniem dūmiem sakam nē, ar riteni ir jārulē, Daiņa Kārkluvalka personāla izstāde zudusī vakardiena un talsos atgriezies florbolists Artis Raitums. Lai veicinātu jauniešu zināšanas un izpratni par ilgtspējīgu pārvietošanos un rosinātu izmantot tādus transporta veidus, kas pēc iespējas mazāk ietekmē mūsu un vidas veselību, Valdemārpils vidusskolā visas dienas garumā notika skolu komanda konkurss Melniem dūmiem sakam nē, ar riteni ir jārulē. 15. septembrī Valdemārpils vidusskolā visas dienas garumā 19 komandas no 14 Latvijas skolām piedalījās transporta un ilgtspējīgas mobilitātes tēmai veltītā ekoskolu pasākumā, kurā jaunieši izbaudīja aizraujošas un pārdomātas aktivitātes, kas vienlaikus izglītoja par ilgtspējīgu pārvietošanos un veicināja ekoskolas sadraudzību. Mani jaunieši jau otro reizi piedalās Talas novada jauniešu iniciatīvu projektu konkursā un... Ir tapis jau otrais pasākums, pirmais bija eko diena pirms, ja nemaldos, 3 gadiem, un šogad ir otrais, un veltīts transporta tēmai, melniem dūmiem sakām, ne, ar riteni ir jārulē. Iespēju interesanti un aktīvi pavadīt skolas dienu atsaukušās komandas gan no Talsu novada, gan citām Latvijas pilsētām. Katra komanda piestāja 18 stācijās, kurā dalībnieku sagaidīja kāda transporta līdzekļa veida pārstāvis ar uzdevumu. Piemēram, rallists, stjuarti, slēpotājs, riteņbraucējs un citi. Mēs esam ļoti aktīvi skola, mēs esam eko skola. Un mēs ļoti daudz piedalāmies šādos pasākumos, uzbraucam visādiem projektiem, visādiem pārgājieniem, un šis noteikti nav pirmais. Nu, pagaidām diezgan patīk, ir diezgan interesanti, ir sarežģīti uzdevumi, bet pagaidām mūsu komandai tieši ļoti labi sanāk. Viss diezgan labi laiki sanāk. Mums ir meiteņu komanda, un izvēlējāmies 6 no tiem, kas tā kā bija izvirzīti skolēnu padomē. Lai programma būtu vēl interesantāka un jauniešiem izglītojošāka, pasākumā tika pieaicināti arī dažādi sadarbības partneri. Nu, par Igurdu Bāņķi es domāju, ka turpat jautājumu nav, tas ir mūsējais. Un Bānīts un Žiperis ir, es domāju, Latvijā ļoti pazīstams. Par Lauksaimniecības muzeju izrādās ir arī mūsu skolnieces tētis tur strādā, bet viņi ir vispār ļoti atsaucīgi. Un, par cik viņiem ir tas vēsturiskais aspekts muzejā, transporta līdzekļi, tad es pat necerēju, ka viņiem ir iespēja atbraukt ar transporta līdzekļiem uz šeieni. Un izglītības centra slītere Andra Ratkeviča arī ir jau pēdējā laikā. Mēs ļoti labi sadarbojamies arī dažādās ar vidi saistītajās lietās. Skolu komandu konkursu rīkoja Valdemārpils vidusskolas ekopadome. Pasākums tapis ar Talsu novada jauniešu iniciatīvu projekta gūto pašvaldības atbalstu. Simona Boitmane, Krists Rudaks, Talsu televīzija. Šim fotogrāfam darbu ir izdevies apvienot ar savu vaļas prieku. Fotogrāfs Dainis Kārkluvalks sestdienas pēcpusdienā Talsu novada muzejā atklāja savu kārtējo personāla izstādi zudusī vakardiena. Šodiena, rīt būs vakardiena. Ar šādiem vārdiem fotogrāfs Dainis Kārkluvalks atklāja savu personāla izstādi, atzīmējot savu šī gada 21. janvārī jau pagājušās 60 gadu jubilejas faktu ar jaunu personāla izstādi. Dainis Kārkluvalks no sava milzīgā un nepārvērtējamā fotoarhīva izvēlējies 2 tēmas – Ziemeļkurzeme zudušo māju, skumji skaisto aiziešanu un ainas un rituālus, kas notiek kāzās. Ideja radās tiešām ar to, ka es skatos, ka Latvija izmainās. Latvijas ainā izmainās un braucot pa Latvijas laukiem, redzot, kā ir pamests mājas, kā viņas grūst kopā, es vēlējos ar šo izstādi nu, mazliet ierunāties par to. Varbūt, ka kāds vēl tomēr var no tā mājām neiet projām, varbūt, ka vēl atrast kādu iespēju un lai Latvija kā tāda būtu skaista un visiem patīkam. Izstādē ir panākts mākslinieciski pārliecinošs šīs zudušās vakardienas aiziešanas stāsts, kura liecinieks Dainis Kārkluvalks Talsu pusē ir bijis vairāk kā 40 gadus. Kopš 1975. gada Dainis Kārkluvalks strādā laikrakstā Talsu vēstis, un kā pats fotogrāfs atzīst, tieši darba laikā top lielākā daļa fotogrāfijas, kuras tiek iekļautas fotoizstādēs. Es pavisam droši teicu, man patīk fotografēt pilnīgi visu.
pilnīgi. Man arī tās personāla izstādes ir tādas, ka ir ainava, ir portret, ir sižet. Man tūs ir reportāžu stils vispār. Arī šajā izstādē ir kaut kas jūtams no reportāžu. Viņš jau daudzus gadus ir arī Talsu krūmu mākslinieku grupas un Talsu fotokluba biedrs. Daini Karkulvalku atpazīst ne tikai Talsu pusē, bet visā Latvijā. Par to liecināja arī lielais viņa personāla izstādes atklāšanas apmeklētāju skaits. Jebkurā kultūras pasākumā es redzēju Karkulvalku ģimenīti. Ilze un Daini vienmēr esam klāt, jo Ilze ir brīnišķīgi rakstīja par to, kā tas bija. Un Dainis to parādīja savās foto reportāžās. Allaž pat varbūt skaistāk nekā dzīvē tas bija. Par Daini es gribu teikt, ka viņu zinot, pazīstot, pirmkārt es teicu ārkārtīgi inteliģents cilvēks. Ļoti gudrs, erudīts, ļoti inteliģents cilvēks. Nu, kā jau es teicu, tajā atklāšanas runā, teiksim, no vienas puses dokumentālists un paties dokumentālists, neizskaistinātājs, jo nu, tieši arī šīs te bildes, kas ir izstādē, nepavēltīs, ka ne tāds domas, ka var būt pesimistiski un tā, bet nu, tā ir tāda nu, patiesa dzīves īstenība. Un no otras puses ir tā, tas poētiskais piesatiens, kas katrā bildē, dod tā kā tādu dziļumu, un tas ir tas, ar ko viņš ļoti būtiski varbūt atšķirās no daudziem fotogrāfiem, kā ir šāda veida tā pieeja. Jā, tas ir kultūra vēsturiski ļoti svarīgi, ko viņš ir darījis, un protams, ka tā ir arī liela mākslas vērtība. Viņa fotogrāfijās arī redzēt ļoti lielu tādu māksliniecisku redzējumu piesitienu. Nu, gribas teikt to, ka viņš arī vienmēr ir paļāvies, jā, nu, pirmkārt, protams, pats uz sevi, bet arī uz to, kas notiek visapkārt, tepat ar mums, blakus, cilvēkos dabā, norisēs. Un viņš zina, ka viņš tur visu atradīs, nu, kā mākslinieks. Un par to arī pārliecina, teiksim, šī izstāde. Daiņa Karkulvalka foto izstāde Zudusī vakardiena Talsu novada muzejā būs skatāma līdz 7. oktobrim. Simona Boitmane, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Cilvēki ne tikai dodas prom no Talsu novadu, bet ir arī, kas atgriežas. Šādu lēmumu pieņēmis arī florbolists Artis Raitums, kuram ir nemazums mērķu, lai Talsu novadā florbols vēl vairāk attīstītos. Florbolists Arts Raitums pēdējos 4 gadus dzīvojis un spēlējis florbolu Somijā, kas ir otra spēcīgākā florbola lielvalsts aiz Zviedrijas. Tā kā Artis Somijā pēdējos 3 gadus spēlēja elites līgā klubā Turku TPS, pieņemt lēmumu par atgriešanos Latvijā nav bijis viegli. Spēlēt Somijā ārzemēs, tas ir tas florbola tā. Tas floorball NBA, floorball NHL, kur visi floorbolisti tā kā gribētu spēlēt, bet Un tā vēlme palikt un spēlēt tajā floorbola augstākajā līgā pasaulē gribējās. Piedāvājums arī bija palikt, bet tomēr ģimenes pieaugums un tā doma, ka jebkurā brīdī tu atgriezīsies tāpatās Latvijā, jo mājas ir šeit. No 1. jūlija Artis Raitums Talsu sporta skolā strādā kā treneris un kopā ar floorbola klubu Talsi cītīgi gatavojas Latvijas čempionātam floorbolā. Mēs ar Arti gribam celt ne tikai Talsu floorbolu, bet visu Latvijas kopējā floorbola līmeni. Mēs redzam, ka mums ir ļoti talentīgi jaunieši, bet viņi kaut kādā zināmā etapā apstājās un nav tā virzība uz priekšu. Tātad atkal Ārtim atbraucot no Somijas ir daudz jaunu zināšanu gan priekš manis, gan priekš jauniešiem. Es domāju, tas būs liels solis uz priekšu visam Latvijas floorbolam. Es esmu iepazinies ar spēlētājiem, sapratis, kādas ir viņu tās iespējas, ko no viņiem varētu sagaidīt. Viņi ir iepazinušies ar manīm, ar varbūt kaut kādām jaunām idejām, ar kaut kādām jaunām vēsmām no Skandināvijas un tā.
Bet viss jau rādīs noteikti tās pirmās spēles Latvijas čempionātā. Ir mums bijuši pārbaudes spēles, kuras diezgan ok esam nospēlējuši gan pret pērnā gada čempioniem, gan pret finālistiem, gan pret komandu, kas ir papildinājusi savu sastāvu. Tā kā esam diezgan labas spēles aizvadījuši. Domāju, ka esam gatavi. Jautājot Artim par tālākiem mērķiem, lai vēl vairāk popularizētu floorbolu ne tikai Talsos, bet arī Latvijā, talentīgajiem floorbolistam ir iecere izveidot Arta Raituma floorbola skolu. Projekts ir vērsts tieši uz to, lai divreiz gadā pulcētu kopā ne tikai jaunieši no Talsiem, bet arī no visas Latvijas, iespējams no ārzemēm. Doma ir, kad piesaistīt labākos vietējos treneris un spēlētājus nometnē un mēģināt arī laika gaitā piesaistīt treneris no ārzemēm. Es gribētu vispār attīstīt floorbolu Latvijā, likt treneriem domāt, kāds tas floorbols īstenībā ir, ka nav tikai tāda pliks skriešana un bumbiņas dzenēšana, bet ka tur kaut kas arī ir. Kaut kas ir jādomā un jāzina, tai pašā laikā iesaistītos spēlētājus un tajās nometnēs mācīt spēlētājus, kā pierast pie tā spēles tempa, attīstīt to spēles tehniku, lai vispār to floorbolu varētu attīstīt. Pēdējā mēneša laikā Raitums vairāk kārt pildījis arī Latvijas valstsvienības kapteiņa funkcijas. Raitums virslīgā Talsu komandu pārstāvējis 8 sezonas, savācot 402 rezultativitātes punktus, kas ir divreiz vairākā nākamajam rezultatīvākajam kluba floorbolistam. Simona Boitmane, Terēze Matisone, Talsu televīzija.